Uz aizmigušiem peroniem krīt sniegs un smejas. Tikai lūdzu, neaizmiedz. Šos vārdus iečukstē tausī viņam pašam šodien būtu gribējis neviens vien viņa draugs un talanta cienītājs. Taču 2011. Gada ziemu Latvijā tik populārajam mūziķim un dzejniekam tomēr neizdevās piemānīt. Pagājušajā naktī izdzisa Mārtiņa Freimaņa dzīvība. Vairāk nav nekā. Vēl vakar gluži vienkārši vienas no labākajām Latvijas popa dziesmām, šodien jau izklausās kā Mārtiņa Freimaņa nākotnes pareģojums par to, ka viņa dzīve aprausies un robežas starp vēlreiz un nekad vairs tiks pārkāpta pārlieku agri. Tieši pa Bilžu un Liepājas dzintara kāpnēm Mārtiņa ceļš kopā ar grupu Tumsa sāka vest pretī Latvijas popmūzikas virsotnēm, un to viņš gāja, būdams atklāts un gauži paties, ne tikai dzīvē, bet arī uz skatuves. Es uzskatu to par egoismu. Ja tev ir dot iespēju radīt mūziku, un kad tu raksti to mūziku tikai sev, Šī iespējams ir pēdējā intervija ar Mārtiņu Freimani, ierakstīta pagājušā gada decembra vidū Krodziņā, vidē, kur uz mazām lapiņām vērodams cilvēkus, viņš savus tekstus radīja vislabprātāk. Jo, ja tu rakstu dziesmu, tev ir jārēķinās ar to, ka kādam šo dziesmu nav būtiski, vai tas būs 1000 cilvēki, vai tie būs 2 cilvēki, bet kāds šo dziesmu asociējas ar sevi. Attiecībā uz tekstu, tāpēc es pret tekstu izskļos ļoti nopietni. Pārdaudz ceļā veikts, pārdaudz vārdu teikts, pārdaudz laiks ir bēgt. Mārtiņa dzejnieka dvēsele vienmēr bija pilna, un tāpēc dziesma pietika ne tikai pašam, bet arī draugiem. Trio Flaikas 2003. Gadā izcīnīja uzvaru Eirovīzijas nacionālajā atlasē un vēl daudziem citiem. The world is not on board, everyone knows it. Es nezinu, tā ir milzīga kaut kāda klasika zelta, bet vai arī tas ir vajadzīgs. Viņa bagāža ir milzīga, neaptveram pagaidām. Mēs vēl ilgi par viņu dzirdēsim, jo viņa dziesmas vēl joprojām, kaut kur jaunas dziesmas vēl joprojām cirkulēs. Es zinu, ka viņam bija plāni par Tumsas albumu izdošanu. Es domāju, ka Džeki arī neapstāsies pie tā, viņa izdos to albumu. Tas nozīmē, ka Freimans dziesmās nebūs mirs. Pierasts ir bija, kad jāvot lūk, 80. Gados tas bija baigi Forši Džeki, vai ne, 70. A šitas bija tagad, reāli. Tagad bija Mārtiņš Freimans. Kad es uz viņu skatījos, es domāju, kad viņš nodzīvo šos 33 gadus izbaudot reāli, kā varbūt Čaks gribētu, vai ne, Čakarei karš, komunisti kaut kādi. Mārtiņš dabūja tīru, to dzejnieku, to poētu, mākslinieku, nu, ģēnija pasauli. Viņš ir laimīgs, es domāju. Kā mūziķis, kā dzejnieks un aktieris, kā draugs un kā Pepes saimnieks, galu galā kā cilvēks, kurš nespēja atstāt publiku vienaldzīgu. Tāds Mārtiņš Freimans paliks ar mums. Tieši tā. Es izrunāju visu dzīvi. Pēc mums